Re, viss ēters ir te! Īpašu Ziemassvētku dāvanu Ukrainas armijai šogad gādā Latvijas militārās tehnikas uzņēmums. Ar ziedojumu palīdzību sarūpēti 10 armijas vajadzībām pielāgoti kvadracikli un dažādas kaujas atbalsta platformas. Tās pielāgojums arī pretgaisa aizsardzības sistēmu uzstādīšanai. Plašāk stāsta Dāvids Fredenfelds. Šis nebūs pirmais sūtījums Ukrainas armijai, ko sarūpējas Latvijas uzņēmums LV Tech. Pirmie pielāgotie kvadracikli tika nosūtīti jau februārī. Tagad kopā ar ziedot.lv sūtīšanai tiek gatavoti vēl 10 kvadracikli un 10 konstruktoru tipa kaujas atbalsta platformas. Tās pielāgojums dažādu uzdevumu veikšanai. Šīs platformas tika apgādātas ar dažādu veidu elementiem priekš ievainoto evakuācijas vai attiecīgi papildus dažādiem stiprinājumiem, kraut dažādu pārvadājumu generatori, degvielas, munīcijas un tam līdzīgi. Tas ir apgāde. Otrā daļa, otrā ir kaujas atbalsta un tiešā kaujas uzdevuma izpildē. Šie kvadracikli un šīs platformas jau tiks aprīkotas ar dažādu veidu stiprinājumu priekš ieroču sistēmām, mīnmetējiem, attiecīgi smagiem ložmetējiem un daudz kā cita. Un trešā ir šī sakaru gaisa novērošanas sistēma. Uz viņām tiek uzstādīti dažādi veidi sistēmas, tās pašas antēnas, tās pašas bezpilota lidaparāta palaišanas platformas. Arī kvadracikli ir pielāgoti armijas vajadzībām. Kvadracikliem uzliktas infrasarkanās gaismas un uzliktas konstrukcijas ieroču un ievainoto pārvadāšanai. Paredzēt pretanku ieročiem, degvielas tvertnēm un attiecīgi dažādu veidu ieroču sistēmām, ko var uzstādīt uz priekšējā daļā. Aizmugurējā daļā, kas jau ir ļoti lielu atsauksmes, ļoti daudz atpakaļ saites bijuši par to, ka ļoti noder šī aizmugurējā daļa, kas ir atverama gan kā ievainoto evakuācija, gan kā teiksim, pretgaisa aizsardzības raķešu pārvadāšana. Kopējā vērtība ir teju 300 000 eiro. Lielo summu veido dažādas nianses. Riepas veidotas no biezas gumijas un spēj pārvietoties arī bez gaisa tajās. Kvadraciklu elektronikas bloks aizsargāts no šķembām. Platformas ātri pielāgojamas citu uzdevumu izpildē. Uzņēmumam jau zināms tieši, kurām Ukrainas armijas vienībām tehnika tiks nogādāta. Uz izsūtīšanas brīdi visvairāk kvadraciklu būs aprīkot ar pretgaisa aizsardzības sistēmām. Un šie kvadracikli Ukrainā nonāks jau janvāra sākumā. Dāvids Frenfelds, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.